Nākamā pietura – baznīca. Autobus brauc. Nākamā pietura – rītupīte. Autobus brauc uz parku. Rītupīte. Nākamā pietura – Vecbeberu stacija. Autobus brauc uz parku. Vecbeberu stacija. Nākamā pietura – attīrīšanas iekārtas. Autobus brauc uz parku. Biļešu kontrole. Lūdzu, sagatavojiet braucienu biļetes.
attīrīšanas iekārtas. Nākamā pietura – autobusu parks. Galapunkts. Autobusu parks. Galapunkts. Rīgai, Zagužkalns, Pastaigalns un Torņkalns. Bet mums visiem kopā.